Sveicināti visi šeit no studijas Ventspilī. Es Gonda Pūrniece un Kurzemes televīzijas kolektīvs atbalstām visus, kas ir iesaistīti Ukrainas konfliktā un ceram uz mierīgu iznākumu šie militārajai agresijai. Turpinām ar notikumiem mūsu pilsētām. Uzņēmums Ūdeki informē, ka tarifi tiek mainīti no 1. Aprīļa un jau no aprēķinu saņemsim jau maija rēķinos. Atbilstoši sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas 2022. Gada 3. Februāra lēmumam, Ventspilī no 1. aprīļa stāsies spēkā jauni ūdens saimniecības pakalpojumu tarifi. Ventspilī ilgstoši bija izdevies nodrošināt vienu no zemākajiem ūdens saimniecības tarifiem Latvijā. Esošie tarifi ir bijuši spēkā no jau 13 gadus kopš 2009. Gada 1. Februāra. Cenšoties ieviest dažādas energoefektivitātes pasākumus, arī taupības pasākumus, protams, arī pateicoties kohēzijas fondu atbalstu, Tam tika realizēti dažādi projekti, kuros Ūdekas līdzfinansējums bija minimāls. Ja. Bet, nu, diemžēl, šīs laiks ir beidzies, un ko gan pandēmija deva savas ietekmi, gan arī trakākais, kas faktiski notika, ir tas, ka bija realizācijas samazinājums tieši juridisko personu sektorā, un vēl precīzāk sakot, tas skāra tieši ostas termināļu darbību. Tarifu izmaiņas galvenokārt ir saistīts ar sniegto ūdens saimniecības pakalpojumu apņomu samazinājumu. Ventspilī pēdējo divu gadu laikā būtiski samazinājies pieprasījums pēc uzņēmumu sniegtajiem ūdens saimniecības pakalpojumiem. Lielākais ūdens saimniecības pakalpojumu pieprasījumu kritums novērojams tieši juridisko klientu sektorā. Pieprasījums pēc pakalpojumiem būtiski ietekmējis Ventspils brīvos uzņēmumu dīkstāvu un kravu apjomu kritums, kā arī atsevišķu uzņēmumu ieviestās tehnoloģiskās izmaiņas. Arī COVID-19 pandēmija ietekmējis turismu, izklājumu, kultūras, sabiedriskās ēdināšanas un dažādu citu pakalpojumu sniedzēja pieprasījumu pēc ūdens saimniecības pakalpojumiem. Saskaņā ar resursu spēku esošo metodiku, ja samazinājums ir vairāk nekā 10%, tad ūdens pakalpojumu uzņēmam jebkurā gadījumā jāpārskata tarifs. Ko mēs arī darījām. Un līdz ar to šis tarifs ir tagad pārapstiprināts un ar 1. aprīļa stājas spēkā. Tarifa pieaugums ir 9%, ja es spēku esošais tarifs ar PVN ir 2,23 eiro par kubikmetru, tad pēc stāšanās spēkā 1. aprīļa tas būs 2,43. Jaunos tarifus klienti, kuri saņem rēķinus, pamanīs maijā, rēķinos par aprīļa mēnesī saņemtajiem pakalpojumiem. Tāpat par izmaiņām tarifos klienti tiks informēti individuāli ar vēstuļu starpniecību. Informācijas par izmaiņām tarifos pieejams arī mājaslapā www.udaka.lv. Arī uzņēmums Ventspils labiekārtošanas kombinācija informē, ka no decembra stājusies spēkā jauna aprēķina sistēma un izrakstīti jau divi rēķini. Tāpēc skaidrosim, kā tas notiek un vai rēķini ir lielāki vai tieši otrādi samazinājušies. Jau divus mēnešus Ventspilī mainīta atkritumu uzskaits kārtība. Ventspils ir bijusi vienīgā pilsēta, kur atkritumu izvešana bijusi piesaistīta cilvēku skaitam. Citur Latvijā atkritumu izvesti pēc reālā patēriņa. No izrakstīts jau otrais rēķins par atkritumu izvešanu pēc faktiskā apjoma, kas uzkrāts mājai, apsaimniekotājam vai adresei. Mēs pagājušā gadā veicot mērījumus, cik tad daudz dzīvokļu ēku apsaimniekotāji saražo atkritumus, nonācām pie secinājuma, ka tas atkrituma apjoms ir tik liels, cik mūsu rīcībā nav esošie atkritumi, reāli atkrituma radītāji. Līdz ar to mums radās jautājums, kāpēc tā? Līdz šim atkrituma izvešana tika aprēķināta kā konstanta summa mēnesī. Tā bija aprēķināta pēc normas par vienu personu. Jo mēs ražojam vairāk atkritumus, jo mums vairāk ir jāmaksā. Un tātad mums ir jādomā pirmkārt par to, lai mazāk ražotu atkritumus, pārdomātāk iepirktos, un otrkārt, lai šos radītos atkritumus pēc iespējas vairāk nošķirot. Līdz ar to tāda kārtības izmaiņas bija loģiskas un nepieciešamas. Likumdošana paredz atkritumus aprēķināt pēc faktiskā patēriņa, tāpēc Ventspilī nav palielināts tarifs, bet gan nomainīt aprēķinu sistēmu. Maksa nav mainījusies, bet ir līdz ar to, ka mēs izrakstām rēķinus pēc apjoma, tad jā, gala maksājums ir pieaudz atsevišķām mājām, citām mājām tas ir pieaudz burtiski ļoti maz, ir arī atsevišķas mājas, kurām ir samazinājums, tā kā nav visiem vienādi. Tātad, jo vairāk atkritumu tiek radīts, jo lielāks izmaksas par atkritumu apsaimniekošanu, tam vajadzētu veicināt atkritumu šķirošanu. Mūsu esošā norēķina sistēma par atkritumu savākšanu
neatbilda, nu, es gribētu teikt, mūsu likumdošanai, Latvijas likumdošanai, ja, jo netika ievērots princips piesaiņotais maksā. Mēs līdz šim bijām aprēķinājuši pēc metodikas, kad visiem daudzdzīvokļu māju dzīvokļu īpašniekiem tika saskaitīts kopā atkritumu apjoms un izdalīts proporcionāli uz, nu, tā teikt, uz galviņām. Veiktais eksperta pētījums liecina, ka vidējais atkritumu daudzums, ko saražo viens daudzdzīvokļu mājas iedzīvotājs, gada laikā ir daudz lielāks, kā tika aprēķināts pirms tam, un tie ir 2,73 kubikmetri gadā. Tātad ir liela nobīde no reālās situācijas. Maksājumu maina arī tas, protams, cik ir deklarēta, jo tas maksājums rodas uz vienu personu, kas tiek sarezināts ar deklarēto personu skaitu dzīvoklī. Bet ko varēja darīt iepriekš un var arī turpināt, tas ir iesniegt informāciju par to, ka tās personas faktiski nedzīvo dzīvoklī. Vai arī pretēji, kas arī tagad ir būtiski paziņot, ka kāda persona dzīvo, lai gan nav deklarēta, līdz ar to tas maksājums visai mājai tiek ietekmēts. Ventspilī maksa nav palielināta, bet tā kā nu rēķins tiek izrakstīts pēc reālā daudzuma, tas mainās katru mēnesi. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas aplēses liecina, ka pēc pāris gadiem maksa par atkritumiem varētu pieaugt pat divkārt. Tieši tāpēc iedzīvotājiem jāiemācās atkritumu šķirot un neturēt deklarētus, bet nesošs iedzīvotājus konkrētās adresēs. Vai tagad būtu jāpārslēdz līgumu māju apsaimniekotājiem? Lielākā daļa, es pat teiktu, ka to jau ir izdarījusi, ir pārslēgta līguma. Bet, ko es gribētu minēt, mēs esam informējuši visu namu pārvaldnieks par izdošanas grafikiem, līdz ar to, par to viņi ir informēti arī tad, ja līgums nav vēl noslēgts. Jautājums ir, vai tik bieži ir nepieciešams māju, vai māju var vairāk šķirot, mazāk sarežot un tad arī mainīt izdošanas grafiku. Apmēram trešā daļa no visiem sadzīves atkritumiem ir izlietotais iepakojums, kas ir piemērots atkārtotai pārstrādē. Ja atkritumi tiek šķirot rūpīgi, tad izmaksas iespējams samazināt par trešo daļu. Tā liecina Sijā zaļā josta aplēses. Bieži vien mēs metam, nu, pērkam nevajadzīgas, teiksim, ātri nolieto iemes lietas un vienkārši izmetam, līdz ar to arī maksājam par to, jā. No, no prakses ir bieži vien cilvēki nopērk jaunu televizoru, nopērk kaut ko, kas ir iesaiņots mēbele, lielā kartonā. Es vienmēr skatos uz šiem kartoniem, kas ir salikti blakus konteineriem daudzdzīvokļu māju rajonos, un es domāju, nu kā risināt šo jautājumu, kur tādu kartonu nodod, ja tu esi nopircis jaunu televizoru, jeb ledusskapu? Nu jā, mēs pieņemam šķirošanas laukumā gan veco televizoru, gan arī veco ledusskapi un arī to iepakojumu, kas, kurā viņš ir nopirkts. Un vai tas būs par maksu? Būs jāmaksājas aizvēt savu veco televizoru, jeb kasti, kurā bija iesaiņots jaunais? Nē, kartons bez maksas, elektronika bez maksas. Jauna aprēķina kārtība rosinās to, ka iedzīvotājiem jābūt interesētiem uzturēt savu laukumu kārtībā un nepieļaut, ka tajā nonāk svešu personu radīt atkritumi, par kuriem pēc tam rēķins tiks izrakstīts konkrētās mājas iedzīvotājiem. Atkritumu savākšanas mašīna uz katru adresi dodas dažādos laikos un pēc atšķirīga grafika, ko piesaka māju apsaimniekotājs. Bez tam vislabāk rēķinu saņemt e-pastā, ja tos gaidat pastā, katru mēnesi pasta izdevumu pieplusosies par eiro 45 centiem. Kolēģis Edgars Jansons turpina sižetu sēriju, kas veltīti pirmklasnieku ģimenēm, palīdzot izvēlēties, kurā skolā Ventspilī uzsākt pirmo klasi. Turpinām iepazīstināt topošo pirmklasnieku ģimenes ar Ventspils izglītības iestādēm. Ventspils pirmā pamatskola, ja Ventspilniekos dēvētā Pļavas skola, ir viena no vecākajām skolām mūsu pilsētā. Nākamajā gadā tai apritēs 100 gadu. Mēs esam skola, kas ir atvērta, mūsdienīga, radoša skola katram bērnam. Mēs rīkojamies un strādājam kopā ar mūsu vērtībām. Mēs lepojamies ar skolas sasniegumiem dažādās jomās, gan mācībās, gan projektu darbā, gan sportā un citur. Mēs dzīvojam līdz saviem absolventiem. Skolēnu sasniegumos liela nozīme ir pedagogam, klases audzinātājam, kas veic audzināšanas darbību un sniedz atbalstu savas audzināmās klases skolēniem. Tāpēc iepazīsimies ar topošajām Ventspils pirmās pamatskolas pirmo klašu audzinātājām. Nākamais pirmklasnieks. Sākums vienmēr šķiet nedaudz bailīgs, bet tev nebūs laika pie mums baidīties. Mēs kopā katru dienu
padarīsim visus darbiņus, kopā rotaļāsimies, spēlēsimies un visas prasmes apgūsim darot. Nāc pie mums un tava ikdiena būs priecīga un laimīga. Sveic, pirmklasnieki! Gaidīšu tevi pirmajā A klasē. Tiksimies rudenī. Tava skolotāja Zane. Kā atzīst skolas vadība, neskatoties uz skolas no jau sirmo vecumu, tās attīstība neapstājas, tāpēc arī skolas vīzija ir mūsdienīga, atvērta, radoša skola, kas mācās. Skolēniem tiek piedāvāta dinamiska mācību vide, kurā ir balstītos kompetencēm. Ventspils pirmā pamatskola ir viena no retajām skolām mūsu pilsētā, kurai ir piešķirts eko status. Bērniem ir iespēja fakultatīvā darboties ar robotiem, un ir iespēja arī piedalīties ārpus stundu aktivitātēs mazajā prātniekā. Mazajā prātniekā tiek attīstīta lasīt prasme, rakstīt prasme, loģiskā domāšana, kritiskā domāšana un, protams, arī radošums. Skola ir atvērta jau no 7:30 rītā. Savukārt 8:00 no rīta bērnus garderobē sagaida klašu audzinātājs. Mācību stundas notiek vainu līdz 12:00 vai 13:00 dienā. Tiek organizēta arī pagarinātās dienas grupiņa līdz 16:00 pēcpusdienā. Pagarinātās grupas laikā bērni izpilda uzdotos rakstu darbus, var doties iegūt pirmās zināšanas basketbolā, gan meitenēm, gan zēniem. Nākamā gadā mēs esam paredzējuši pagarinātās dienas grupas laikā paralēli basketbola nodarbībām organizēt radošo mākslas studiju, kurā piedāvātu bērniem iespēju attīstīt savu radošumu, zīmējot, veidojot. Cerot uz mieru Eiropā, mūs sagaida divas brīvdienas. Ar jaunumiem no Ventspils pilsētas tiekamies atkal pirmdien. Kurzemes televīzija aicina savā komandā pievienoties ziņu raidījumu veidotāju krievu valodā. Prasības ir spēja saprasties un tulkot tekstus no latviešu uz krievu valodām. Ja esi sabiedrisks un gatavs ienirt aizraujošā televīzijas pasaulē, tad sūti savu CV uz e-pastu ktv@kurzemestv.lv. Kāka informācija ir iespēja uzzināt pa tālruni 29 63 78 61.